pats pasaules pestītājs. Nāciet, godināsim viņu. Lūk, krusta koks, kurā pacelts pasaules pestītājs. Nāciet, godināsim viņu. Lūk, krusta koks, kurā pacelts pasaules pestītājs. Nāciet, godināsim viņu. Praviešā Jeremijas raudu dziesmās. Es esmu tas vīrs, kas redzējis bēdas caur viņa dusmības rīkstī. Viņš mani vedis un līcis iet tumsībā un negaismā. Tiešām pret mani viņš turēja savu roku, ar vienu atkal cauru dienu. Manus kaulus viņš satriecīs. Viņš pret mani cēlis un ap mani stādīs žulti un rūgtumu. Tumsā viņš mani nolicis kā sen mirušos. Visai dāvai skumjās līdzi debesēm.
Dievs, Tu, kura mīlestība ir pilnībā tapusi redzama mūsu Kunga ciešanās un nāvē, mēs Tevi lūdzam, dari mūs līdzīgus Tavam dēlam, lai mūsos iemājo viņa debesšķīgā daba, un mēs caur Tavu žēlistību topam izglābti, caur viņu, mūsu Kungu, Jēzu Kristu, Tavu dēlu, kas ar Tevi svētā gara vienībā dzīvo un valda, Dievs no mūžības uz mūžību. Amen. Lasījums no Jesajas grāmatas. Redzi, manam kalpam veiksies, viņš tiks paaugstināts. Augstumos varani paaugstināts. Daudzi no tevis satrūkās, nemaz ne pēc cilvēku skata un stāvs nekā cilvēku dēliem. Bet tagad viņš izbiedēs daudzas tautas, ķēniņiem viņa priekšā mute būs ciet. Tie redzēs to, kas tiem nav stāstīts, un sapratīs, ko nav dzirdējuši. Kurš ticēs tam, ko mēs dzirdējuši? Un kunga elkonis, kuram tas atklājies? Viņš slējās kā asins tā priekšā, kā sakne no izkeltušas zemes, ne tam auguma, ne košuma, ka mēs uz to raudzītos, nec paskata, ka mums patiktos. Nicināts un ļaužu atstumts, vīrs, kam brūces un kas pazīst sāpes, itin kā tāds,
ko apslēpj seju, nicināts, un mēs viņu ne par ko neturējām. Taču viņš mūsu sērgas nesa un uzņēmās mūsu brūces, bet mēs viņu uzskatījām par piemeklētu, Dieva sistu un pazemotu. Viņš tika caururpts mūsu pārkāpumu dēļ, sists mūsu vainu dēļ. Mūsu glāba pārmācība, kas nāca pār viņu, ar viņa brūcēm mēs dziedināti. Mēs visi esam notlīdušas avis, katrs iet savu ceļu, bet viņam kungs uzlicis visu mūsu vainu. Satriekts un sists, viņš pat nevēra muti, kā jērs uz kaušanu novests, kā avs pie cirpēja, kas mēma un nevar pat muti pavērt. Spaidi un tiesa paņēma viņu, un kurš no viņa paaudzes vēl to atceras, ka viņš nogriezts no dzīvos zemes un sists manas tautas pārkāpuma dēļ. Kopā ar ļaundariem viņam kaps, ar bagātiem viņš gāja nāvē, kaut varas darbus nebija darījis, un viltus nebija tam uz lūpām. Jā, kungam patikās viņu satriekt ar sērgu, nolicis pats sevi par vainas upuri. Viņš piedzīvos pēcnācējus, viņš nodzīvos ilgu mūžu un darīs, lai notiek, kas kungam tīk. No dvēseles mokām viņš gūsies, ar savu atziņu viņš būs sāts, taisnībā taisnots, mans kalps būs daudziem, viņš nesīs to vainas. Tādēļ es došu viņam daļu pie varenajiem, kopā ar stiprajiem viņš dalīs laupījumu, jo savu dvēseli viņš līdz nāvei iztukšojis un ticis pieskaitīts pārkāpējiem. Kaut nesis daudzu grēkus un iestājies par pārkāpējiem. Tavās rokās, Kungs, es atdodu savu garu. Tavās rokās, Kungs, es atdodu savu garu. Pie Tevis, Kungs, es patveros. Es atdodu savu Lasījums no vēstules ebrejiem. Kad Kristus savās zemes dzīves dienās ar skaļu kliekšanu un asarām raidīja daudz lūkšanu un saucienu pēc palīdzības tam, kas viņu spēja izglābt no nāves, viņš tika uzklausīts savas padevības dēļ. Un lai gan viņš bija dēls, viņš mācījās paklausību ciešanās. Un padarīts pilnīgs, viņš kļuva par mūžīgās pestīšanas avotu visiem tiem, kas viņu paklausa. Mums ir varens augstais priesteris, kas nācis caur debesīm Jēzus, Dieva dēls. Turēsimies pie ticības apliecinājuma. Mums augstais priesteris nav tāds, kas nevar just līdzi mūsu nespēkam. Viņš, tāpat kā mēs, ir visādi kārdināts, bet viņš ir bez grēka. Tad no ar drošu prātu tuvosimies žēlastības tronim, lai tiktu apžēloti un saņemtu žēlastību, kas nāk kā palīdzība īstā brīdī. Āmen. Amen.
To teicis, Jēzus kopā ar saviem mācekļiem devās pāri Kidrona strautam. Tur bija dārzs, kur viņš un viņa mācekļi iegāja. Arī viņa nodevējs Jūda šo vietu zināja, jo Jēzus kopā ar saviem mācekļiem tur bieži bija pulcējušies. Tad nu Jūda nāk uz turieni un ved sev līdzi karavīru nodaļu, un arī virspriesteru un farizeju sūtītos sargus ar vāpām, lukturiem un ieročiem. Bet Jēzus, zinādams visu, kas nāks pār viņu, izgāja pie tiem un jautāja, ko jūs meklējat? Tie viņam atbildēja, nāceriet Jēzu. Viņš tiem sacīja, es esmu. Arī Jūda viņa nodevēja stāvēja kopā ar tiem. Kad viņš sacīja, es esmu, tie kāpās atpakaļ un krita pie zemes. Tad viņš tiem jautāja atkal, ko jūs meklējat? Tie sacīja, nāceriet Jēzu. Jēzus atbildēja, es jums teicu, ka es esmu. Ja jūs meklējat mani, tad šiem ļaujiet iet. Lai piepildītos vārdi, ko viņš bija teicis, no tiem, kurus tu man esi devis, es neesmu pazudinājis nevienu. Tad Sīmanis Pēteris, kam bija zobens, izvilcis to cirta augstā priestere kalpam un nocirta tam labo ausi. Šī kalpa vārds bija Malhs. Jēzus Pēterim sacīja, liec zobenu makstī, vai tad es nedzēršu to biķeri, ko tēvs man ir devis? Tad kareivji ar savu virsnieku un jūdi sargi saņēma Jēzu, sasēja viņu un aizveda vispirms pie Hanna. Tas bija sievas tēvs Kajafam, kurš tajā gadā bija augstais priesteris. Kajafa bija tas, kurš jūdiem bija devis padomu, ir labāk, ja viens cilvēks mirst par tautu. Sīmans Pēteris un vēl viens māceklis seko Jēzumu. Šis māceklis bija pazīstams augstajam priesterim un viņš iegāja līdz ar Jēzu augstā priestera pagalmā. Bet Pēteris palika stāvam ārā pie vārtiem. Tad otrs māceklis, kas bija pazīstams augstajam priesterim, iznāca ārā un parunājas ar vārtu sargātāju, ieveda Pēteri iekšā. Kalpone vārtu sargātāja Pēterim sacīja. Vai tik tu arī neesi no šī cilvēka mācekļiem? Viņš atbildēja, neesmu. Bet kalpi un suvaiņi sakūruši no oguvēm uguns, kuru stāvēja un sildījās, jo bija augsts, un arī Pēteris piestājās pie tiem un sildījās. Tikmēr augstais priesteris izjautāja Jēzu par viņa mācekļiem un par viņa mācību. Jēzus tam atbildēja, es pasaulē esmu runājis atklāti. Es vienmēr esmu mācījis sinagogā un templī, kur sanāk kopā visi jūdi, un neko neesmu runājis slepenībā. Kādēļ tu jautā man? Jautā tiem, kas ir dzirdējuši, ko es viņiem esmu runājis. Redzieties, zina, ko es esmu teicis. Kad viņš to runāja, viens no sargiem, kas turpat stāvēja, iesita Jēzumu pa seju sacīdams, vai tā tu atbildi augstajam priesterim? Jēzus viņam teica, ja es esmu runājis aplam, tad pierāda kaplam, bet ja pareizi, tad kādēļ tu mani sit? Tad Hans viņu sasietu aizsūtīja pie augstā priestera Kajafas. Sīmans Pēters stāvēja pie uguns un sildījās. Tad tie viņam jautāja, vai tu arī neesi no viņa mācekļiem? Viņš liedzās, teikdams, neesmu. Viens no augstā priestera kalpiem radinieks, kuram Pēters bija nocirts ausis, sacīja, vai tad es tevi neredzēju kopā ar viņu dārzā? Pēters atkal liedzās un tūdaļ iedziedājās gailes. Tad no Kajafas tie veda Jēzu uz pārvaldnieka pili. Bija jau rīts. Paši viņi negāja pārvaldnieka pilī, lai neapgānītos un vai varētu ēst paskas jēru. Pilāts izgāja pie tiem ārā un jautāja, par ko jūs apsūdzat šo cilvēku? Tie viņam atbildēja, ja šis nebūtu ļaundaris, vai tad mēs būtu viņu tev nodevuši? Pilāts tiem sacīja, tad ņemiet jūs viņu un tiesājiet pēc sava likuma. Jūdi viņam atbildēja, mums nav ļauts nevienu nonāvēt, vai piepildītos Jēzus vārdu, ko viņš bija sacījis, norādīdams, kādā nāvē viņam būs jāmirst. Tad Pilāts atkal iegāja pilī, pasauca Jēzu un viņam jautāja, vai tu esi jūdi ķēniņš? Jēzus atbildēja, vai tu saki pats no sevis, vai to tu tev par mani sacījuši citi? Pilāts viņam teica, vai tad es esmu jūds? Tava tauta un virspriesteri man tevi ir nodevuši. Ko tu esi izdarījis? Jēzus atbildēja, mana valstība nav no šīs pasaules. Ja mana valstība būtu no šīs pasaules, mani kalpi būtu cīnījušies, vai es netiktu jūdiem nodots,
bet mana valstība nav no šejienes. Tad Pilāts viņam jautāja, tad tu tomēr esi ķēniņš. Jēzus atbildēja, tu saki, ka es esmu ķēniņš. Es esmu dzimis un pasaulē nācis tādēļ, lai liecinātu patiesību. Katrs, kas ir no patiesības, dzird manu balsi. Tad Pilāts viņam sacīja, kas ir patiesība. To pateicis, viņš atkal izgāja pie jūdiem un tiem sacīja. Es pie viņa nekādas vainas neatrodu. Jums ir paradums, ka uz Paskas svētkiem es jums kādu atvaižu. Vai gribat, es jums atvaidīšu jūdu ķēniņu. Tad tie atkal sāka kviekt saukdami šo ne, bet Barabu. Šis Baraba bija valpītājs. Tad Pilāts lika saņemt Jēzu un viņu šaustīt. Kareivji, nopinuši ērkšķu vainagu, uzvika to viņam galvā un aplika viņam purpura apmetni. Tie nāca viņam klāt un teica, sveicināts jūdu ķēniņ, un viņu pļaukāja. Pilāts atkal iznāca ārā tiem sacēja. Redziet, es viņu vedu ārā pie jums, vai jūs zinātu, ka es neatrodu pie viņa nekādas vainas. Tad Jēzus iznāca ārā ar ērkšķu vainagu galvā un purpura apmetni. Pilāts tiem sacēja, redzi, cilvēks. Kad virspriesteri un sargi viņu ieraudzīja, tie sāka kviekt, sit krustā, sit krustā. Pilāts viņiem sacīja, ņemiet jūs viņu un sitiet krustā, es pie viņa nekādas vainas neatrodu. Jūdi tam atbildēja, mums ir bauslība, un pēc šīs bauslības viņam ir jāmirst, jo viņš ir darījis sevi par Dieva dēvu. Kad nu Pilāts šos vārdus dzirdēja, viņš izbijās vēl vairāk. Iegājis atkal pilī, viņš jautāja Jēzum, no kurienes tu esi? Bet Jēzus tam neatbildēja. Tad Pilāts viņam sacīja, tu nerunā ar mani. Vai tu nezini, ka man ir vara tevi atlaist un vara tevi sist krustā? Jēzus atbildēja, tev pār mani nebūtu nekādas varas, ja tā tev nebūtu dota no augšienes. Tādēļ lielāks grēks ir tam, kas mani tevi ir nodevis. No šī brīža Pilāts meklēja iespēju viņu atlaist. Bet jūdi kviedza, ja tu atlaid šo, tad neesi Cēzara draugs. Katrs, kas pats sevi dara par ķēniņu, ir pret Cēzaru. Šos vārdus dzirdējis, Pilāts Jēzu izved ārā un apsēdās uz soģa krēslu vietā, ko sauca akmeņu bruģis, ebrejiski gabata. Bija Paskas sagatavošanās diena ap 6. stundu. Pilāts sacīja jūdiem, redzi jūsu ķēniņš. Tie sāka kviekt, nost ar viņu, sit viņu krustā. Pilāts tiem sacīja, vai situ krustā jūsu ķēniņu? Virspriesteri atbildēja, mums nav cita ķēniņa, kā vien Cēzars. Tad viņš nodeva Jēzu jūdiem, lai tie sit viņu krustā, un tie Jēzu saņēma. Savu krustu nesdams, viņš gāja uz tā dēvēto galvaskausa vietu, ebrejiski Golgāta, kur tie viņu sita krustā, un kopā ar viņu vēl divus citus,
katru savā pusē, bet Jēzu tiem pa vidu. Pilāts veika izgatavot uzrakstu un piestiprināt pie krusta. Uz tā bija rakstīts Jēzus nācarietis, jūdu ķēniņš. Daudzi jūdu vasīšu uzrakstu, jo vieta, kur Jēzus tika sists krustā, bija tuvu pie pilsētas. Rakstīts bija ebrejiski, latīniski un grieķiski. Jūdu virspriesteri sacīja Pilātam, neraksti jūdu ķēniņš, raksti, kā viņš pats ir sacījis, es esmu jūdu ķēniņš. Pilāts atbildēja, ko esmu rakstījis, to esmu rakstījis. Kad karievi Jēzu bija situši krustā, tie ņēma viņa drēbes un sadalīja uz četriem, katram karēvim pa daļai. Tie ņēma arī kreklu, kas nebija šūds, bet noausts vienā gabalā, no augšu līdz apakšai. Tad karēvi viens otram sacīja, neplēsīsim to, bet vozēsim, kam tas tiks? Tā piepildījās raksti. Tie manas drēbes sadalīja savā starpā, un par manu apģērbu tie meta kauliņus. Karēvi tā arī darīja. Pie Jēzus krusta stāvēja viņa māte, un viņas mātes māsa Marija Kleopa sieva un Marija Magdalēna. Ieraudzījis savu māti un mācekli, ko viņš mīlēja tev līdzās stāvam, Jēzus savai mātei sacīja, sieviete, redzi, tavs dēls. Pēc tam viņš sacīja māceklim, redzi, tava māte. Kopš tā brīža māceklis ņēma viņu pie sevis. Tad Jēzus, zinādams, ka viss jau ir pabeigts, lai piepildītos raksti, sacīja, man slāpst. Tur stāvēja trauks, pilns ar retiķi. Tie aptina ap īzapa stiebra sūkli, piesūcinātu retiķi, un cēva to pie viņa mutes. Etiķi nobaudījis, Jēzus sacīja, viss piepildīts, un galvu noviecis atdeva garu. Tā kā bija paskas sagatavošanas diena, Un šī sabata diena bija īpaši nozīmīga. Jūdi lūdza Pilātu salaust stilpkalvus krustā sistajiem un viņus no krusta noņemt, lai viņu miesas sabatā nepaliktu pie krusta. Tad karievi nāca un salauza stilpkalvus pirmajam un tāpat arī otrajam, kas kopā ar Jēzu bija sisti krustā. Nonākuši pie Jēzus un redzēdami, ka viņš jau ir miris, tie viņam stilpkalvus nesalauza. Thank you.
Bet kāds no kareivjiem iedūra šķēpu viņa sānos un tūlīt iztecēja asinis un ūdens. To apliecina tas, kas to ir redzējis, un viņa liecība ir patiesa, un viņš zina, ka viņš runā patiesi, lai arī jūs ticētu. Tas notika, lai piepildītos raksti. Nevienu viņa kaulu nebūs satriekt. Vēl cita rakstu vieta saka, un tie raudzīsies uz to, ko caurdūruši. Bet pēc tā visa Jāzeps no Arimatejas, kas bija Jēzus māceklis gan tikai slepenībā, jo bijās no jūdiem, lūdza Pilātu atļaut noņemt Jēzus miesas, un Pilāts atļāva. Tad viņš nāca, un Jēzus miesas noņēma. Atnāca arī Nikodēms, kas jau kādreiz naktī bija nācis pie viņa, un atnesa maisījumu no mirrēm un alvejas, kādas 100 mārciņas. Tad viņi ņēma Jēzus miesas un satina tās vinu autā kopā ar smaržvielām, kā tas piederās pēc jūdu bēru paraduma. Tajā vietā, kur viņu sita krustā, bija dārzs, un šajā dārzā jauna kapavieta, kurā neviens vēl nebija gūdīts. Jūda paskas sagatavošanas dienas dēļ tie gūdīja Jēzu tur, jo šī kapavieta bija tuvu. Lielās piekdienas dievkalpojuma centrā atrodas krusts. Te nekā cita nav, kā tikai tukšs altāra galds, sveces un krusts. Kāda sena, bet pazīstama leģenda no senās Romas laikiem vēstīja par imperatoru Konstantīnu sapni, kuru viņš esot redzējis pirms kādas izšķirošas kaujas, pirms kāda izšķirošas vaktiņa. Imperators sapnī redzējis krustu un dzirdējis balsi, ar šo zīmi tu uzvarēsi. No rīta imperators ir vicis Jēzus monogrammu nostiprināt uz visiem kara karogiem un vimpeļiem un patiešām svaktiņā uzvarēja, proti nosvaktēja pietiekami daudz savus ienaidniekus, ka uzvarēja. Pateicībā par šo imperators pasludināja kristiešiem reliģijas brīvību, tiesības brīvi ticēt un brīvi izpaust savu ticību. Interesanti, kā izskatītos Romas vēsture un baznīcas vēsture un arī pasaules vēsture, ja imperators Konstantīns savu sapni būtu pārdomājis nedaudz dziļāk, nedaudz inteliģentāk, nu netika primitīvi. Krusta zīme nav kāds maģisks amulets, kas nodrošina veiksmi karā vai pasargā no kādas nelaimes. Krusts vēstī par paradoksu, kas atrodas kristīgās ticības centrā, kas vēstī daudzas mūsu uzvaras patiesībā ir sakāves un daudzas sakāves patiesībā ir uzvaras. Jāņa evaņģēlijā mēs lasam grūti aptveramos Jēzus vārdus, ka krusts ir viņa paaugstināšanas zīme. Tas atsauc atmiņā vecās derības stāstu par čūskas zīmi, kuru Mozes pacēla pāri visiem, lai katrs, kas to uzvilkot, kļūt vesels no čūsku kodieniem. Bet no kā varam kļūt veseli mēs, kad uzvilkojam pāri mūsu galvām pacelto pestītāju tēvu? Saskaņā ar dzīļu psiholoģijas dibinātāju Karvu Gustavu Jungu, katram no mums ir ēna. Mūsu personības no citiem apslēptā un mūsu pašu noviektā daļa. Mūsos ir kādas īpašības, kuras mēs nevēlamies vai nespējam sev un citiem tajās atzīties. Tie ir tie mūsu talenti, kurus esam saņēmuši, taču esam tos aprakuši, neesam likuši vietā, esam nelietīgi izmantojuši. Mūsu ēna daudzjādā ziņā arī no tiem sastāv. Bet ar ēnu bieži ir tā, ka mēs to, kas ēnā, projicējam uz citiem.
Tikai tad, kad mēs to ieprojicējam citos, tikai tad mūsu prāts top apgaismots, mēle kļūst vunkana un sirds gaismas pilna, jo citos gan mēs šos savus parādus un savai ēnai, šiem parādiem un ēnai atrodam vārdus. Bet nevis vai tos nožēvot, nevis vai kaut ko ar tiem sevi iesākt, bet vai citus tiesāt un izvērtēt, spriest tiesu. Tajā dienā, kad šo rakstīju, naktī kādi ļaundari aizdedzināja mūsu baznīcē durvis. Tās apdega un nokvēpa. Droši vien tam, kas to izdarīja, nenāca neprātā, ka tas, kas tagad acīm paveras, šis izdedzinātais durvju koks patiesībā ir kā spogulis, kura vēstīja par kādu izdedzinātu sirdi. Kāds gribēja aizdedzināt durvis, bet radīja spoguli, kurā varbūt varēja ieraudzīt pat sevi. Kādreiz, kad tu to ieraugi, var notikt liels klikšķis, bet nereti ar vienu reizi nepietiek. Tāpēc, ja mēs uzlūkojam krustā sisto ik dienas, ik gadu, visu savu mūžu, un tā kaut kas ļoti tumšs kļūst par lielu svētību, uzvara par zaudējumu, zaudējums par uzvaru. Mēs vainojam citus tajā, ko neapzinoties darāmies paši. Tāpēc ziniet, ja kāds bez acīm redzama pamata mūsos izraisa lielas dusmas un iknumu, mums ir sev jājautā, vai gadījumā neesam šajā brīdī ieraudzījuši otru kā spoguli un tajā sevi pašu. Vai tas, kas mums otrā tā traucē un tik ļoti sanikno, nav nekas cits kā mūsu pašu neatzītās un noliektās īpašības. Dziedināšanas priekšnoteikums ir atzīt sevī to esam, kas līdz šim ir bijis ēnā. To uzņemt sevī, pieņemt kā savu, apzināties, arī es tas esmu. Arī tas esmu es. Un tas ir ļoti būtiski izšķirošs solis pretī patiesīgumam, pazemībai un mūsu savstarpēju attiecību skaidrībai. Otrs cilvēks ir mūsu spoguls. Taču šis spoguls nav tīrs, jo arī ir ar saviem melnumiem, izkropļojumiem, skrāpējumiem. Bilde ir, taču miglaina, jo arī otrs savukārt projicē uz citiem savu ēnu. Un mēs visi esam ierauti šajā savstarpējo ēnu projekciju muģeklī, sapīti šajā varas darbu un melu pasaulē. Visi mēs nesam viens otra grēks un pārkāpums. Pie tam nav jau runa tikai par kādiem personiskiem grēkiem un īpašībām, pasaulē pastāv arī grēcīgas struktūras, kuros šī pasaule ir sapīta, tā saucamie sociālie vai korporatīvie grēki. Arī viņos mēs piedalāmies ar savu dzīves veidu, nu piemēram, dabas piesārņošana vai pieaugošais patēriņš, dabas resursu izmantošana, viltus ziņu izplatīšana, panikas celšana, izmisuma vairošana, apsūdzēšana vai krustā sišana sociālos tīklos, vai cik daudz ir to nagviņu, cik daudz ir to amrīšu. Arī neiestāšanās par taisnību, vai acu pievēršanu, vai vienaldzību, vai pamešanu novārtā. Mūsu cilvēces vēstures centrā stāv viens, kurš necīnījās ar apsūdzībām pret apsūdzībām, ar naidu pret naidu, kas neatmaksāja ļaunu ar ļaunu un bija gatavs mirt. Kāds, kurš atteicās palaist šo atriebības spirālu. Tāds, kurš kļuva par tīru spoguli, kurā mēs redzam savu ļaunumu, kāds tas ir. Tāds, kur uzlūkojot daudzu sirža domas atklājas. Krustās istā priekšā apkust visas attaisnošanās. Un nederīgi kļūst visi mūsu alibi. Atsakoties no varmācības un atriebības, Jēzus kļūst par Dieva jēru, kurš nes mūsu grēkus, nes visu mūsu ēnas, parādus, pasaules, parādus un grēkus. Krusts ir spogulis. Ilūkosimies krusta spogulī. Padomāsim par ļaunuma spirāli, kuru paši neapzinoties tik bieži palaižam. Mēs nekad nezinām, kur piezemēsies kāda mūsu gļēvulība vai cietāks vārds.
piedzīvot netaisnību izraisa jaunu netaisnību. Cilvēki bieži savas dusmas izvādēja uz vājākiem, jo stiprākiem vēl līdzvērtīgākiem iet virsū bailu. Pie krusta karājas kāds, kurš apstādina ļaunumu ar to, ka kļūst par spoguli, kurā ļaunums atklājas. Bez attaisnojumiem, bez maskām, bez atrunām. Tas beidzot ir redzams. Izvīstīts no visiem jaukajiem autiņiem, kuros tas izskatījās labāks, saprātīgāks, noderīgāks, netik drausmīgs, netik iznīcinošs. Kad krustu uzlūkojam ticības acīm, tas mums atklāja patiesību. Un šī patiesība, sāpīga un grūti panesama, ir tā, kas dara mūs brīvus. Tāpēc Lielā piekdiena ir mūsu brīvības diena. Vienlaikus sāpju pilna diena. Jēzus sāpes jau sen ir izsāpētas. Mums sāp mūsējās. Bet lielākās un sāpīgākās sāp tāpēc, ka mēs apjaušam, ka tā kā līdz šim uz priekšu vairs nevaram, nedrīkstam. Pasaules garam, kas caurvīja mūsu katra dzīve, sabiedrība, reliģijas un baznīcas ir jāmirst un jāceļās augšā jaunā dzīvībā. Šīs lielās piekdienas sāpes sāp tik ļoti, ka iestājas liels klusums. Nekā vairs nav. Tā ir šī garīgā bankrota sajūta. Novaistām astēm mēs visi dodamies mājās. Ir miris viens, kurš par mums ir dzīvojis. Bet tikai tad, kad viņa dzīve bija pabeigta, tā pilnībā atklāja, kas viņš ir. Viņš dzīvoja mūsu dēļ. Viņš dzīvoja, lai mēs dzīvotu. Viņa dzīvē mēs ieraugam savas dzīves atslēgu, un viņa nāve ir viņa dzīves rezultāts. Ne Dieva sots vai Dieva griba. Ne arī kāds jocīgs darījums, ka viņam būtu bijis jāmirst, lai mēs dzīvotu. Ar krustu beidzas viņa dzīve. Un ar krustu viņš izglāba savu dzīvi priekš mums. Savu mācību, savu attieksmi, savu mīlestību viņš izglāba no ļaunā, paturēdams un dāvādams savu garu mums, paaugstinādams pāri visiem. Paaugstināts pāri visiem, vai katrs nonāktu viņa gara zonā. Viņš mira, jo ticēja augšām celšanai. Viņš zināja, ka nāvē viņš nebeigsies, un tāpēc viņš nestājās ar varu, spēku, ar naidu, ar izmanību, ar atriebību pretī saviem ienaidniekiem, jo viņš ticēja savai augšām celšanai. Ticēt augšām celšanai var katrs. Tad, kad mēs tai sāksim ticēt, tad zudīs šī krampjainā ķeršanās pie visa, kas zūd, kas mirst, kas aiziet, kas beidzas. Jēzus tika sists krustā, jo viņš nogāza no troņiem Dieva bildi, kurai daudz ticēja. To bildi, kurā Dievs bija bailes iedvesošs un kuram bija dzelžainu varu pār cilvēku dvēselēm. Jēzus īsi pirms nāves, esot teicis, mans Dievs, kāpēc tu man esi atstājis? Pirmajā brīdī šie vārdi izklausās pēc izmisuma. Tie izklausās pēc jautājuma. Taču vispirms šie vārdi vēstī, ka Jēzus saruna ar tēvu neapraujas arī krusta kokā. Arī tad, kad jebkāda atbilde kļūst bezjēdzīga. Šī saruna turpinās. Jēzus jūta tēva prombūtni, tomēr viņš raida šajā tumsā vārdus, un tas kaut ko saka par kristīgo ticību kā tādu. Tā ir ievainota, vienmēr jautājoša, mekvējoša un krustā sista un augšām celta. Ir brīži mūsu dzīvēs, kad mūsu ticība, vai draudzīgāk izsakoties mūsu patreizējā ticības forma, mirst, vai augšām celtos un pārvērstos. Jo tikai ievainota, mirusi un augšām celta ticība ir tā, kas ir ticama, tāda, kas var dziedināt. Es patiesībā baidos, ka ticībai, kas nav krustā sista, kuru nekad nav caururbušas nagvas, kurai nav sāpējis līdz sirds dziļumiem, šādai ticībai tāda spēka, dziedinoša, pestījoša spēka nav. Ticība,
kura nekad nav kļuvusi akla no tumsas, kas to ir apklājusi. Ticība, kas nav piedzīvojusi tumsu, arī nespēja nevienu citu vest pie gaismas. Ebreju valoda pazīst divus vārdus, kurus var iztulkot kā kāpēc. Pirmais ir madua, un tas ir jautājums pēc iemeslu. Nu, kāpēc tu šodien neatgāji uz darbu? Bet otrs vārds ir vamā, un tas nav jautājums pēc iemeslu, bet pēc jēgas, pēc mērķa. Kāpēc ar mani notiek tā, kā notiek? Uz kurieni tas viss mani ved? Tas ir tas, ko jautā Jēzus. Uz kurieni tas viss, kas notiek manā dzīvē, mani ved? Uzvaras ir sakāves, bet sakāves ir uzvaras. Par to vēstīja mūsu baznīcas durju izdedzinātais koks. Arī mēs katrs augšām celsimies. Mēs tapsim pacelti pār visam. Un ja tā, tad es negribu būt augšām celts tāds, kāds šobrīd esmu, tikai tāds vien. Es gribu būt ar Kristu kopā augšām celts, jo ar viņu mana dzīve iegūst mūžīgu jēgu. Tajā viss iegūst mūžīgu jēgu, jo viss, gaišais un tumšais, košais un pelēkais, nekad neskartais un izdedzinātais, manā dzīvē augšām celts kopā ar viņu, sāk kalpot Dieva valstībai. Novaistām astēm mēs katrs aizējam šajā vakarā mājās. Bet mums ir kāda cerība. Tā ir cerība, kas ir dzimusi lielās piekdienas klusumā. Āmen. Mēs lūgsim Dievu. Kungs, šī brīža klusumā mēs nākam pie Tevis. Mēs, kas bijām pamesti un pazuduši, kas staigājām Tevi nepazīstot, kas savu sirdi bijām atsvešinājuši no Tevis, kas Tavu taisnību apsmējām un vaipnību nicinājām, kas Tevi nodevām un pie krusta piesitām. Kristu, Tu ēršķiem kronētais, Tu pie krusta paaugstinātais, mēs saucam uz Tevi. Kungs, apžēlojies. Bez Tevis mēs esam kā vītušas lapas. Kā dūmi, kas izklīst vējā. Nāves bezdibenim mēs esam nolemti, ja Tu mūs neizglābi no ļaunā varas un neatbrīvo mūs no saitēm, kas mūs sasaista. Pārmāc mūs, bet neatstāj nāvē. Neatņem mums savas žēlastības mierinājumu un Tava vaiga spožumu. Kristu, Tu ekšķiem kronētais, Tu pie krusta paaugstinātais, Mēs saucam uz Tevi. Kungs, apžēlojies. Tu esi kļuvis cilvēks un mūsu brāvs. Draugs nabagajiem un stiprinājums grūtsirdīgajiem.
Tu darīji mūsu sāpes par savējām un uzņēmies visas mūsu vainas. Tu dzirdināji zemi ar savām asinīm un paliki uzticīgs līdz nāvei. Tu nāc piepildījumā un paliec pie mums līdz pasaules galam. Kristu, tu ēršķiem kronētais, tu pie krusta paaugstinātais, mēs saucam uz tevi. Kungs, apžēlojies. Aizdedz mūsos tavu uguni, vai tava mīlestība uzvar visā pasaulē. Velc savējos pie sevis savā svētajā spēkā un atspirdzini mūs ar savu žēlstību. Paviec tu cietējiem mierinājums un mirstošajiem drošība un uzvara. Izvalstu ceļu un vairo savu valstību, vai tā nebeidz augt un plesties plašumā. Kristu, tu ēkšķiem kronētais, tu pie krusta paaugstinātais, mēs saucam uz tevi. Dieva Jērs, kas nes pasaules grēkus, apžēlojies par mums. Dieva Jērs, kas nes pasaules grēkus, apžēlojies par mums. Dieva Jērs, kas nes pasaules grēkus, dod mums savu mieru. Thank you.
Es tevi izvedu no Ēģiptes zemes, bet tu mani nodevi augstajiem priesteriem. Thank you.
Visspēcīgais Dievs, žēlīgais Tēvs, es, nabaga grēcinieks, Tev sūdzu savus grēkus, ar ko esmu apgrēkojies domās, vārdos un darbos. Bet es tos no sirds nožēloju, un tie man gauži sāp. Tavas lielās apžēlošanās un Tava mīļā dēva, Jēzus Kristus, mana pestītāja, rūpto ciešanu un miršanas dēļ, es Tevi lūdzu, apžēlo mani, piedod man visus manus grēkus un dod man sava svētā gara palīgu, ka varu atgriezties. Ja šī ir jūsu visu patiesa grēksūdzu un lūkšana, tad aplieciniet to sacīdami jā. Tas kungs to ir dzirdējis. Kad jūs savus grēkus esiet nožēvojuši, tad uz tādu jūs grēksūdzu kaicināts un iecelts Dieva vārdu kalps. Sekotams Kristus pavēlēja, es jums pasludinu Dieva žēlastību un apliecinu, ka no grēka esat atraisīti, un visi jūsu pārkāpumi ir jums piedoti. Tēva, dēva un svētā gara vārdā. Āmen. Sekojot mūsu pestītāju vārdiem, mēs ar paļāvību sakam. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts vai top Tavs vārds, vai nāk Tava valstība, Tavs prāts vai notiek kā debesīs tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dodi mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Mēs Tevi lūdzam, Kungs, lai bagātīgi plūs svētība par Tavu tautu, kas augšām celšanās cerībā ir pieminējusi Tava dēva ciešanas un nāvi, lai nāk pār mums Tava piedošana un Tava iepriece, lai stiprināta top mūsu svētā ticība un mūžīgās dzīvības dāvana, caur viņu, mūsu kungu Jēzu Kristu, Tavu dēvu, kas ar Tevi svētā gara vienībā dzīvo un valda, Dievs no mūžības uz mūžību. Āmen.